Labdien! Šodien studijā tēma pasts, par to runās pazīstams rakstnieks Māris Ruks un jūsu padevīgais kalps Edvīns Puķi. Labdien! Labdien! Tātad sāpīga tēma pasts. Māri, tev ir kas sakāms par to, es zinu. Jā, Latvijas pasts ir viens no valsts uzņēmumiem, būtiskiem uzņēmumiem, patiesībā vienīgais būtiskais Latvijā, nu, kas nodrošina pastu pakalpojumus. Valsts uzņēmums, galvenais uzņēmums, kas nodrošina pastu pakalpojumus. Un Latvijas pasts tā vispār ir katrā valstī, tās valsts pasts ir tā kā, nu, būtībā, nu, neteiksim grūži sakrāla, tāda uzņēmums sakrāls, bet tas izdod markas ar valsts simboliku, tas nodrošina visu būtībā komunikāciju. Un Latvijas pasts ir bijis ļoti sen, un Latvijas pasts, taču Latvijas valsti vienmēr iet roku rokā. Un tagad ir bažas, jā, lielas bažas, ka šis pasts tiek apzināti laist uz grunti, lai viņu vienkārši izpārdotu, jā, un tādas runas klīst. Un kas ir būtiski, kas ir ļoti, ļoti savādi, ko es tā redzēju, kāds ir lasījis ekonomiskās Slapkavas grēksūdes Perkins, jā, tad ir, tad mēs redzam tādas dīvainas sakritības. Pašreizējā pasta valdes priekšsēde Beāta Krauze Čebotāre ir bijusi Omnivas, viņa tā kā Omnivas darbiniece ļoti nopietna. Un tieši viņa šobrīd ir pastā, kad runā pa pasta valdes priekšstādātāja pastā, kad runā pa pasta nodaļu likvidāciju Latvijas novados, tas ir ļoti bīstami Latvijas infrastruktūrai, skolas, ja, pasts, ja tiek likvidēts, kas tur paliks, ja, tas kas Pensis. Valsts iztukšošana, ja. Un šī pati, nu, dāma, ja nodrošina saviem darbiniekiem balvi par 175 tūkstošiem eiro, ar, nu, kas ir ieskaitot PVN, ja, vienu tādu pasākumu, ja, tad ir jautājums, nu, tā ir visa mūsu nauda, tā ir nodokļu maksātāja nauda, tā ir Latvijas tautas nauda, par ko viņi tā darbojas. Un es iegāju Krauzes Čebotāras tagad mēģināju saprast, cik viņa saņem, jo iepriekšējais pasta valdes priekšstādātājs Mārcis Vilcāns, bija medijos parādījās, ka 21. Gadā viņš ir gadā saņēmis apmēram 114, nevis 104, es atceros to ciparu, bet 114 520 eiro. Tas ir gadā alga šim cilvēkam, ja, par pastu, kas iet uz leju. Un tad es paskatos tālāk, ja, tas, protams, ir tā, ir tikai alga. Tur taču nāk bonus klāt, piemaksā varbūt vēl uz pusi vairāk, kas neparādās. Un es iegāju šīs te tagadējās Latvijas pasta vadītājs deklarācijā, ka pieejamā deklarācijā, un tur trūkst, tur trūkst atalgojumu. Tur parādās, ka viņa ir sabiedriskā kārtā. Aizdevusi, ir kaut kāds parāds saistības par 200 pār tūkstošiem, ja, šim cilvēkam, bet viņai pašai nav, mēs nezinām, tātad valsts kapitāla sabiedrības valdes locekļu un valdes priekšsēdes atalgojumu. Tauta to nezina. Tauta maksā, tas ir valsts uzņēmums, bet mums nav iespēja to ieraudzīt. Ja? Tas ir ārkārtīgi bīstami. Tur izskatās pēc baigās hēmošanas. Ja? Jo, un tad vēl viena lieta, es pieminēju Perkins, ja, un atgriezīšos pie viņa tā kā noslēdzošo loku. Ja viņa bijusi Omnivā, un tagad parādās Omnivas ziņa, ka Omniva ir gatava pārņemt Latvijas pastu, kāda tā, kādas ir saprotams. Ja? Tad ko, Latvijas pasts tiek laist uz grunti, lai pārņemtu Omnivu, kas tur notiek. Ja? Tā ir viena no versijām. Ja? Otra versija vienkārši, vai šie cilvēki ir totāli nekompetenti, ja? Totāli slinki. Ja? Viņi varbūt uz balītēm iziet tā kā valdība pašreizējā, ja? Kā jaunās vienotības politiskais kartels. Ja? Balītes, lidojumi, turisms, vai ne? Un kamēr valsts iet uz grunti pilnīgi. Nu tā, tā izskatās, ka šobrīd izskatās tas pats ir pastā, tā kā zivs pūst no galvas un tas aizgājas uz pastu. Bīstama situācija. Bīstam. Nu, es domāju, ka tas nav jau nekādas aizdomas, tas vienkārši skaidri ir redzams, kas notiek. Un mēs jau visu šos 33 gadus, Jēzus vecums, redzējām, kā vienu pēc otra uzņēmumus pārņem un ko attīst? Nē, likvidē. Likvidē un citi cilvēki, citus uzņēmumu, pat mūsu tie nosaukumi, kā Jelgavas, Sukurs un tā tālāk var ilgi uzskaitīt. Valstī praktiski nav nekas, kā es te runāju ar privātās sarunās ar augstiem politiķiem, nesaukšu uzvārdus, tad minēja tādus faktus, ka ja pat mēs šodien pārdodam visu, kas mums vēl ir palicis, mēs tik un tā paliekam parādā. Proti, mums šeit vairs nekā nav. Ja mēs tagad pēdējā mirklī neglāpsim vēl to palikušo un nesāksim to attīstīt,
arī otrai pusē ir jābrauc prom. Un šeit ir skaidri redzams, ja Latvijas pasts ir tiek dotēts. Salīdzinot, piemēram, es gadus četrus apakaļ pētīju sabiedrisko transportu. Tallinā un Rīgā viņš tiek dotēts. Tāpat Latvijas pasts tiek dotēts šajā mirklī. Tad Tallinā bezmaksas transports tiek dotēts mazāk nekā Rīgā maksas. Nu, te ir skaidra bilde, kas notiek. Un visi kari, gan pirmais, gan otrais, gan viss pārējie, notiek dēļ tirgus. Resursi arī, bet tie ir daudz mazāk svarīgi. Svarīgs ir preču noieta tirgus. Jeb arī mēs, tas arī ir resurs, cērpjamās aitas. Ir tur, kaut kas jādara. Tur redzi, būtiski saprot, arī ir jau, ka panorāma, ja, kas ir, diemžēl, apkalpot tikai pašreizējo varas kliķi, ja, nu, pašreizējo varas karteli. Ja, tas loģiski. To, arī skēmā saņemot no nodokļu maksātāju kabatām naudu, ko viņi iegrūž masu medijos, ja, lai viņus apkalpot tikai. Viņi nestāst, piemēram, situāciju, ka ir būtiski trūks tāda, kāpēc cilvēkiem maksā tik mežonīgas, ārprātīgas algas. Nu, tas ir tādiem cilvēkiem, kas ir totāli lež uz gruntu valsts uzņēmumus. Tas ir ļoti jocīgi. Un tā domāšana arī nepastāstīs panorām, ka jāizbeidz šī te aizņemšanā, šī te parādu domāšanas veids, ja. Ka mēs dzīvojam uz parādu, Ja jums piederētu kāds uzņēmums, vai ģimene, ja, nu, savu ģimeni. Un kāds taisīt nepārtrauktus parādus, apķīlātu māju, apķīlātu visu nekustamo, kustamo mantu, ja, tur visu īpašumu, ja. Ko jūs darītu tādu, nu, jūs viņu liktu valdē kādā savā vai uz tādam ģimenes loceklim uzticētu darījumu veikšanu. Un šeit ir situācija tāda, ka masu mediji tik tālu slavina, ja, šo te aizņēmēju valdību, ja, uz tautas nākotnes rēķinu, uz mūsu visu rēķinu viņa aizņemās. Tik ļoti slavina, ka tie vēlētāji vienkārši nesaprot reizēm, ja, nesaprot to būtību, ka uz viņiem aizņemās un ka tie ir ārkārtīgi toksiska rīcība, kura ir jāaptur, jānomaina šī vara pašreizēja. Viņi nespēja strādāt normāli, viņi nespēja vienkārši strādāt bez aizņemšanās un nespēja strādāt tiešām valsts un tautas interesēs. Pilnīgi. Nu, kā likvidē? Nu, kā? Tad jau ļoti vienkārši. Kādam ir kāda grupējums, kuriem varbūt ļoti izdevīgi, un nevis varbūt, bet noteikti ļoti izdevīgi. Visu valsts uzņēmumus izpārdot, kaut kur, ja, pašiem sapīt periferijā villas, ja kaut kādās salās vēl tur, kur offshore salikties iekšā. Un tad kādā briesma brīdī vienkārši pirmiem momentā, ja tur dažu minūšu laikā, laisties projām. Ja, nu, tādi. Nu, bet ja ir iepriekš jau kaut kas iekrāts, un pēc tīrākas loģikas viņiem vajadzētu būt izdevīgi nolaist pēc iespējas vairāk to Latvijas pastu uz leju, lai viņi nu pavisam par lēto varētu, jo viņš jau neko nemaksā. Viņš ir mīnusos, un tad mēs noseksim tos parādiņus un paņemsim to pastiņu. Nu, tas jau ir bijis vairākas reizes. Bet tur ir obligāti jāliek barjeri noteikti. Tas ir tā, tāda sarkana līnija jau te veidojas. Kādā veidā? Kādā veidā vienkārši aktīvi pa to runājot, protestējot. Ir vēlēšanas, tagad Eiropa parlamenta, ir pašvaldība vēlēšanas, būs saimas vēlēšanas. Cilvēkiem jāizdara izvēle. Es vienmēr esmu atkārtojis. Nu, ir tā saimas atlaišana, taču nu, cilvēki var parakstīties. Jā, tā sistēma ļoti tāda nestabila. Ja, tā nav nekāda baiga drošības sistēma. Tas arī būtu liels skandāls. Ja. Cik naudas ir izgrūst Latvija LV, kura neatbilst drošības standartiem, kā man teica drošības speciālisti. Jā. Tur varam atsevišķi. Bet tomēr cilvēki, jo vairāk viņi parādīs, ka viņi nav apmierināti ar pašreiz valstī notiekošo, un daudzi tiešām nav apmierināti. Jā. Nu, jo labāk būs, jo viņi vienkārši sajūtu šo te tautu sēlpu pakausī, jā, un viņi vairs nevar tā. Nu, tā rīkoties. Un, piemēram, kā notiek pastā, ja? Pastā viņi skatās. Nu, kā? Pacēla algas pa tādu summu, presē noplūda, ka tagad valdes priekšādātājs saņem tādu naudu. Nu, nu nekas. Nu, bet nekas jau nenotika. Nu, tad pacēls vēl vairāk. Nu, tad uztaisīs tādu balītu, bet nekas jau nenotika. Neviens jau nesauc uz sarkanā tepiķi vai arī neteic vienkārši, nu, kas ir, ja? Kas te notiek, ja, momentā atmaksāt vai izbeigt, ja, to situāciju. Nē, viss notiek. Valdība vienkārši kā privātu kariņš lido privātām lidmašīnām, ja, citi premjeri arī to pašu līdzīgi dara, helikopteriem vizinās un lidinās, ja, uz tautas naudas, ja, uz šo te nodokļu maksātāju. Un uz parādu, kas ir bīstams, uz parādu. Nav jau Latvija uzkrājusi tādu naudu, lai tagad varētu izšķērdēt šaurus kartels, šauru kliķi. Ja. Atbildot uz taviem starprindu jautājumiem, kāpēc viņi tā dara? Tāpēc, ka viņi tā var nesodīt, darīt. Kāpēc cilvēki vēl nepietiekoši protestē vai nebalso, teiksim, par veselīgiem spēkiem, vēl nav pietiekoši štruntīgi, kulturāli sakot.
Nu, tas vārdas sindroms, jā. Nu, tas vārdas jā. Tā paraugs, jā, ka vārdu lēnām uzkarsējot, viņi pat nejūt, jā, kā viņi lēnām atrofējas. Un pie tām pasaulē ir piemēri, teiksim, nu, ņemsim, teiksim, Amazoni, jā, kas ir būtībā tas pats pasts, teiksim, vērsts vienā virzienā. Ir tādi piemēri, kā attīstīt pareizi pastu, ir. Tā kā nav jāizdomā jauna Amerika, tas ir viss zināms. Edvīn, mums taču pašiem Latvijā, pašiem pasts, jā, bija Latvijā pasts, kurš ļoti labi, normāli attīstījās. Viss bija kārtībā. Tagad, pirms mēneša, man bija tāds skaidrs piemērs, jā. Es aizēju nosūtīt lietotu grāmatu skuldīgu, jā, tur bija. Un tur cilvēkam bija pēcmaks 15 eiro, jā, un tā doma, ka pastā viņš samaksās tos 15 eiro, un es tagad sūtījumu tur vienalga sēdzu, nu, vienkārši tāds lietoju, viņi ļoti gribēja lietotu grāmatu, un es aizēju uz pastu. Un saku, nu, tur 15 eiro būtu labi, ja to varētu dabūt, nu, tā kā pārvedumā, ka cilvēks saņem. Jā. Bet tur jau zināt, jums tur jāmaksā 6 vai 7 eiro kaut kādi. Nu, tā, ko jūs tagad darīsiet? Uzliksiet pa visu? Es ka nē, es neuzlikšu pa visu. Nu, bija runāts vienkārši, nu, tur cilvēks par ko? Par vienu sūtījumu, par vienu grāmatiņu. Viņi saka, nē, nu, tad jums ir jāsponsorē. Tad sanāk tā, ka tie 15 eiro, ko viņš dos, nāk no 7 eiro, puse gandrīz, ja. Un, ja jūs gribat, lai jūs ieskaitāt kontā šo naudu, ja, nu tad vēl kaut kādi 4-5 eiro, ja, pa banku, tas nozīmē, ja tu gribi pa 15 aizsūtīt kaut ko cilvēkam, ja, ko viņš, nu, tur antikvārs lieta, nu, jebko, vai ne, te jūs jebkādas, teiksim, lietotas grāmatas, kaut vecs romāns, vai nav, ja, tad vienkārši tu neko nevar izdarīt, šī bankas pārvedumi ir tik nenormāli pa naudu, ja, ka tu vienkārši apstājies, tu domā, ko darīt, sūt par omniju, redz, kur ir lieta. Kāpēc tad Latvijas pasts jau sen nevarēja nokonkurēt ar Omniju? Elementāri. Latvijas naudas dotācijas, atslēgas vārds, kur ir problēma ar normālu uzņēmēju domāšanu, kas tiešām grib strādāt, nevis nolaist uz grunti pastu, ja? Ka to nevarētu izdīt. Un kā vēl var? Tas ir pieraugt, paraugs Omniju kaut vai. Nu, un tagad ielikt to Omnijus cilvēku Latvijas pastā, nu, un tad vēl trakāk nāk Omniju pārpirks Latvijas pastu. Lūk, te ir tas ļoti lielais jautājums zīme un izsaukums zīme. Būtībā šis cilvēks ir diversante. Nu, es saprotu, skatoties, lasot, redzot notikušo, ja, nu, bet kā tu tagad, kā tu citādi teiksi? Ja? Kas tad tas ir? Uz ko viņi iet? Vai ne? Uz valsts uzņēmumu likvidāciju? Būtībā te... Kā interesēs? Te būtu knābam darbs. Protams. Papētīt, kā tas notic un... Iespējams arī, teiksim, cik es zinu, dotācijas arī ir kritušas, iespējams, man nav ciparu, nemāku teikt, bet katrā ziņā valsts var iejaukties un viņai tas būtu jādara. Noteikti ir kaut kāda kārtība, kurā ir uzliekama audits, uzliekams, protams. Pārbaude, protams. Kāpēc, kur, kādas naudas plūsmas, kuri gājuši iekšā ārā, tas ir pārbaudāms. Atceries, ka gribēja nomest tur ministrijās bija lietas, ja pa vienu torti pat uzbruka, ja. Tagad ir, piemēram, šī balīte, ja, par 175 tūkstoši, vienā saka vēl tur 166 tūkstoši, 170 kaut kas tās, un ir 175, tā kā pēc viņu pašu vārdiem, pēc tās Krauz Čegotas vārdiem ir šī tā summa, ja. Nu, ja viņa pasta, viņi tā pasaka tādu viegprātīgu tādu tekstu brīdī, ka pasts iet uz grunti, ja kuri knaps, kur viņš nepārbauda. Jā, vajag apbalvot, vajag, protams, tos pasta darbiniekus apbalvot, bet tā summa taču ir nesamērīga. Bet tur mācīja jaunākās Rīgas dejas. Nu, tāpēc bija dārgi. Nu, kas mācīja? Viņa ģimenes locekļi rādi, kā viņi tur atkarstu taisīja jautājumu. Diemžēl tas nav smieklīgi, tas jau tās karātavu humors. Jā. Bet raki, ka cilvēks sāk pierast pie tādām nenormālībām. Tas agrāk tā nebija. Saprot, nevarēja tā vienkārši pēkšņi šķēdēt tautas naudu, ja valsts, un viss notiek, un neviens nekā. Un tāpēc, ka mediji ir tiešām korumpēti. Latvijas mediji, lai cik skumi nebūtu, lielā daļa ir korumpēti. Viņos nevar, viņš šī cenzūra ir ļoti spēcīga. Ja? Un tur netiek vienkārši, un tauta vienkārši to varbūt nezīt. Tauta arī, kas būtu jaunieši, jau sen televīziju neskatās. Viņi dzīvo sociālajos tīklos. Bet, un viņi arī, diemžēl, neiet uz vēlēšanām. Tas slānis pensionāru, teiksim, mūsu un vecāka paudze, tie vēl daļēji skatās televizoru, un tad viņi skatās viltu informāciju. Man tās labs piemērs, man ļoti patika Bulgārijas prezidenta kandidāts, viņš pats veterinārs, un viņš minēja tādu piemēru, kurš man ļoti patika. Govi var piemānīt vienu reizi uz signālu, ka viņu baro, viņa atnāk, signāls ir, nav siena, varbūt var piemānīt, trešo reizi, nē, nesanāks, nostrādās refleks. Cilvēku elementāri,
Viņš nāk uz katru 4 gadi un balso par to pašu vienotību un kāp latviešu sporta veidu uz tiem pašiem grābekļiem. Kāpēc govi nevar piemānīt? Tāpēc, ka viņa neskatās televīziju. Tur jau redzēju, ir arī vēl pārējais, ir vēl universitātes, kas ir Soros programmas iekšā. Jā, protams, skolu programmas. Tie ir tādi paši diversanti kā šī kundze. Un es ceru, ka mūs skatīsies varbūt vairāk arī dažādu veidu auditoriju, lai būtu vienkārši tāds plašās skatsmā. Jo to jau nedrīkst pat nerunāt, par to nedrīkst neprotestēt un par to nedrīkst klusēt. Tas nedrīkst. Tu tad, ja tu klusē par to, tu piedalies šajā te... Tiešām, nu, jāsaka, ka ir, ja šī tā īstā valsts nozagšana, ne tas, ko kādreiz tur Judiņas plātījās, ja šī šobrīd notiek, jā, ar šiem valsts uzņēmumiem, kas notiek, kā veidojas, jā, tas ir ārkārtīgi bīstams tendens, nu, ko tā vēl pārdot visu Latviju, ko Latvijas mežas, ja pēdējās, nu, tas ir viss, kas palīdz, nu, viss, kas vēl var, jā, un pēc tam, kas notiek, jā, kas pēc tam ir jautājums, jā, un tad ir drastiski noteikumi, un tad nāk, iekšā saka, mēs jums ievadīsim, cik tur to 100 tūkstošu varbūt bēgļus, jums jāpieņem vai vēl kaut kas. Ir tas drausmīgais, ka valsts nedomās šobrīd šī brīža varas politika ir vērsta nevis uz ekonomikas spēcināšanu, uz tiešām ekonomikas spēcināšanu un valsts spēcināšanu. Tas pats tas vienmēr ir tur solī, bet tieši otrādi, jā, uz izputināšanu. Un tas ir. Tas, kamēr viņam mēdī kabatā, nu kādu brīdi, tas tā turpinās, jā. Nu, cerams, ka tas tā arī, nu, kādreiz jau tas vads lūst, jā, un tas vads ir viet diezgan ātri uz to lūšanu. Optimistiski skatos, bet nu šobrīd šī situācija traģiska reāli. Tā kā tēmu mēs esam iesākuši, un ja mēs neko nedarīsim, tad būs tā kā Rīgas kinostudijas filmā Ezera sanāta bankrots. Tā kā tēmu iesākām pasts, rakstiet lūdzu komentāros, ko jūs par to domājat, ko es gribētu dzirdēt, kādu jautājumu paceltību, arī kas būtu jādara. Paldies! Paldies!